Valsts policija pagājušajā gadā plašā operācijā Latvijā aizturējis 22 personas saistībā ar bērnu seksuālas izmantošanas materiālu izplatīšanu internetā. Policija par šo iepriekš nebija sniegusi publisku informāciju, vakar uzzinājām, ka operācija ir noritējusi starptautiski sadarbojoties un ir sākti arī vairāki krimināli procesi. Vienlaikus policija iesaistījusies starptautiskā prevencijas operācijā pret bērnu pornogrāfijas lejupielādētājiem. Esam sazinājušies pat labam ar policijas kibernozieguma apkarošanas nodaļas priekšnieku Dmitriju Homenko. Labrīt! Labrīt! Labrīt studijā, labrīt skatītājiem. Par pieminēto pagājušā gada operāciju ar 22 aizturētām personām par bērnu seksuālas izmantošanas materiālu izplatīšanu internetā. Vai šīs operācijas mērogs bija īpašs vai sevišķs pret jūsu ikdienas darbu? Cik tas plašs bija? Pagājušā gada janvārī kibernozieguma apkarošanas nodaļa ir uzsākusi operāciju Latvijas mērogā, kur pa pamatu tika ņemti dati, ko mēs saņēmām no mūsu sadarbības partneriem no starptautiskām tiesasargājušām iestādēm. Realizēt šo informāciju mums gada griezumā, sadarbojoties ar teritoriālajām policijas struktūrvienībām, ir izdevies identificēt un lokalizēt 22 kiberpedofilus, kuri savā ikdienā ir nodarbojušies ar aizliegta satura materiālu lejuplādēšanu un izplatīšanu gan Latvijā, gan arī pasaules tīmeklī. Šī operācija vēl nav beigusies, līdz ar to kaut kādus detalizētus rezultātus mēs vēl neesam gatavi prezentēt. Runājot par kopējo operācijas ideju, tas galvenais mērķis ir bijis apzināt tieši tos kiberpedofilus, kuri neiet tiešā kontaktā ar bērniem, bet viņi nodarbojas ar šo noziegumu tieši interneta vidē. Viens no galvenajiem ieguvumiem, ko mums izdevies panākt un iegūt operācijas rezultātā, tā ir faktiskā šo noziedznieku uzskaite, jo viņi automatiski nonāk iekšlietu ministrijas datubāzes, ka arī no minētām personām, no katras ēdumas turētas personas, tika ņemti DNS paraugi, kuri ir iekļauti nacionāla DNS datubāze. Ar katru no šiem personam tika veiktas preventīvā rakstura pārunas uz nākotni. Viņi tika informēti par to, ka pašlaik viņu DNS paraugi ir iekļauti nacionālā datubāze, un viņi nonāk mūsu pastiprināta redzesloka. Mūsu skatījuma tāda veida mēs varam absolūti nodrošināt, ka šie cilvēki nekad jau nākotnē nedomās par to, viņu slimība varētu izpausties arī fiziskajā pasaulē un nedaudz dievs izpausties arī uz kādu no Latvijas dzīvošiem bērniem. Sakiet lūdzu, ja mēs skatāmies uz kibernoziegumu tādu fonu kopumā, cik plaša un cik aktuāla problēma tieši Latvijā ir tā dēvētie kiberpedofili? Ņemot vērā to, ka šis nozieguma veids, viņš ir samērā lapens un viņu ir iespējams atklāt tikai ar kiberrīkiem un pastiprināt internetu monitoringa rezultātā, tad šīs noziedzīgi nodarījumi paveic ir samērā izplatīts, bet pamatā bieži vien cilvēki nepievērš tam nopietnu uzmanību un neuzskata, ka viņi izdara smagu noziegumu, kas pēc mūsu kriminālikuma kvalificēts tieši kā smags noziedzīgs nodarījums. Un visbeidzot par preventīvo darbību, jūs minējāt jau šo datu bāzu izveidošanu cilvēku noziegumā iesaistīto potenciālu apzināšanu. Ir izskanējis jūs arī vakar Saeimā, cik saprat, stāstījāt par valsts policijas plāniem preventīvi tieši strādāt ar šīm personām, kas lejupielādē bērnu pornogrāfijas materiālus. Cik nozīmīga varētu būt prevencija šajos noziegumos, kā jūs to saskatāt no savas kibernozieguma apkarošanas nodaļas skatpunkta? Mēs uzskatām, ka prevencija ir viena no obligātiem sastāvdaļiem, un tā ir atslēga nākotnes šī nozieguma izskalošana kopumā un maksimāla mazināšana. Jo, kā es jau esmu minējis iepriekš, bieži vien cilvēki līdz brīdim, kamēr pie viņam neatnāk policija un nesauc viņus pie atbildības, viņi neseņēmas un nesāk domāt par to, ka viņam ir nepieciešama kaut kāda ārstu palīdzība šajā sakarā. Ir bijuši vairāki gadījumi, kad pēc šo nozieguma atklāšanas aizdomas turmās personas tiešām ir vērsušas pie speciālistu ārstu palīdzības ar mērķi cīnīties ar šo slimību. Runājot par preventīvu akciju, ko policija ir uzsākusi, tā nav tikai valsts policijas iniciatīva, tas ir atbalsts, kā es esmu minējis, starptautiskam tiesasargošam iestādēm, kuri realizē globālu pasaules mērogu operāciju, bet, diemžēl, detalizētāk par šo es jums nevaru stāstīt, jo mēs neesam iniciatori, mēs esam atbalstītāji, un ar oficiālajiem paziņojumiem pēc operācijas pabeigšanas nāks jau starptautiskas tiesasargošas iestādes. Bet divos vārdos ir kompetence ieskicēt šo prevencijas schēmu,
proti valsts policijā no speciāla servera, nodrošina pasaules tīmekli pieejamus video failus, kuri satur preventīvo vēstījumu no valsts policijas darbinieka tieši tiem kiberpedofīliem, kuri plāno lejuplādēt bērnu seksuālas izmantošanas materiālus. Proti cilvēki, kuri surfo interneta un ar mērķi meklētājos meklē pēc atslēgvārdiem bērnu seksuālas izmantošanas materiālus un viņus lejuplādē vai skatās tiešsaistē, ļoti liela iespējamība, ka viņi nonāks un lejuplādēs kādu no dalību valstīm izplatīto video materiālu ar policijas darbinieka vēstījumu. Šī vēstījuma mērķis ir informēt cilvēkus, ka kibertelpa viņā tomēr ir pārskatama un viņi nonāk mūsu redzeslokā. Un mūsu mērķis ir sadarbība ar mūsu kolēģiem no Europola, ir brīdināt viņus par šo un mēģināt viņus atturēt no šī nozīmīga nodarījuma turpināšanas. Paldies, algoritms skaidrs.